Tautas izcilākais kultūras meistardarbs, kas izturējis laika pārbaudi. Tā var dēvēt vispārējos latviešu dziesmu un deju svētkus, kas ir kļuvuši par nacionālas un arī starptautiskas nozīmes notikumu. Un šogad svin savas pastāvēšanas 150 gadi. Šogad dalībnieku pulkā vairāk nekā 40 tūkstoši cilvēku, taču iesaistīto gan dalībnieku ģimeņu, gan brīvprātīgo, gan skatītāju ir daudz, daudz vairāk. Un par svētkiem, kas vieno latviešus visā pasaulē, šorīt mēs sarunāsimies ar kultūras ministru Nauri Puntuli. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Es redzu, ka esat jau svētku tērpā, tas nozīmē uz Viļņa, noskaņojies un sagatavojies. Vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku, 10 dienas, 20 norises vietas, tur varētu daudz ko skaitļos pārvērst, bet iespējams ir tāda dimensija, ko skaitļos īsti nevar arī ietērpt. Tā ir tā, nu, tā netveramā sajūta. Kā jūs jūtat? Mēs esam gatavi šiem lielajiem svētkiem. Es domāju, mēs esam absolūti gatavi un man jāsaka, ka viens no iemesliem, kādēļ mēs esam tik ļoti gatavi un tik ļoti pacelētā noskaņojumā, protams, ir šo svētku jubileju 150 gadu, taču manā ieskatā arī šis Covid laiks, kas ir bijis tik ļoti, ļoti grūts, dziesmu svētku kustībai ir palīdzējis radīt to īpašo noskaņu, kāda tā ir šobrīd. Tas ir patiešām, es vēlreiz un vēlreiz saku paldies ikvienam kora dziedātājam, ikvienam dejotājam, diriģentam, horeogrāfam par to brīnumu, ko jūs paveicāt, par to varoņdarbu, ko jūs paveicāt Covid laikā, saglabājot šo kustību un esot tik gatavi šodienas dziesmu svētkiem, kāds ir šobrīd. Jā, nu man šķiet, tas pandēmijas nošķirtība un izolācija arī ir ar pavisam jaunu spēku ļāvis novērtēt, cik labi ir tad, kad mēs varam būt visi kopā un tiešām kopā būt un kopā just. Tas ir arī svētku vadmotīvs. Kā jūs teiktu, šī vadmotīva knifs mūsdienās. No vienas puses mēs esam tik ļoti savienoti ar visādām WhatsApp grupām un čatiem un tā tālāk. No otras puses mēs esam tik ļoti kopā. Kopā mēs esam un kopā būt. Tas nav kas ļoti, ļoti neparasts, bet kopā just, tas ir tas neparastais un tas ir tas īpašais, kas mūšinīs svētkos vieno un to es piekrītu, to ir grūti izmērīt skaitļos, to ir grūti izmērīt vārdos, tas ir mērāms tikai sajūtās. Šobrīd šī ir svētki, kas saliedē latviešu visā pasaulē, bet kā jūs pats jūtat, vai tas, nu, tā, ja salīdzinā ar olimpiskajām spēlēm, tad olimpisko spēļu brīdis šobrīd paši svētki, vai viss tas olimpiādes cikls, 5 gadu cikls, gatavošanās cikls, tas process ir svarīgākais gan šai saliedētībai, vienotībai, tradīcijai tās nešanai? Protams, absolūti viennozīmīgi tas ir viss šis process, jo šie ir svētki, kas nekad nebeidzas. Un jau 10. jūlija rītā mēs jau būsim ceļā uz nākamajiem svētkiem. Un tā ir tā lielākā vērtība, kas mūs kā nācija saliedē visu šo gadu laikā, šī cikla laikā. Ne tikai svētkos tie svētki, tā viena nedēļa, tas nav pats galvenais un tas nav tas, kas mūs padara par Latviju. Jā, starp citu, ko jums pašām nozīmē dziesmu svētki? Jo es pieņēmu, jūs taču esat tik ļoti atšķirīgās lomās, atšķirīgos posmos arī bijis svētkos un būsiet joprojām. Jā, es tā nu ir liktenis ir iegrozījies, ka es nekad neesmu bijis kopkora dalībnieks, es nekad neesmu dziedājis kopkorī. Es esmu bijis dziesmu svētku dalībnieks dažādos svētku formātos kopā ar saviem kolēģiem, ar trīs tenoriem. Un es vienmēr esmu izmantojis šo iespēju kā svētku dalībnieks piedalīties dziesmu svētku gājienā, jo manuprāt, tas ir milzīgs gods iet dziesmu svētku gājienā. Un es šo iespēju esmu divas reizes izmantojis un ar prieku šogad arī iešu gājienā, protams. Es tiešām nezināju, ka jūs kopkorī neesat paspējis būt ar visu savu dziedāšanas fonu, bagāžu. Jā, nu tie dziedāšanas žanri bijuši atšķirīgi. Tas, protams, jautājums varbūt, ko var uztvert kā reklāma, bet no to tā neuztversim. Es domāju, kurus pasākumus jūs privāti izvēlētos apmeklēt, ja jums būtu iespēja nu, tā apstrakēties no tā amata un statusa, kas jums droši vien šajos svētkos liks ļoti daudz, kur būt un atrasties, es pateiktu, vienlaikus, ja, dažādās vietās, ja jums būtu nu, kā vienkārši svētku apmeklētājiem iespēja savu izvēli izdarīt, ko pagūt šajā nedēļā? Varbūt mana atbilde kādu pārsteigs, taču mana pirmā izvēle būtu apmeklēt kora koncertu Tīrums. Jo personīgi man, neraugoties uz manu varbūt rokmūzikas pagātni un citām vēstures lietām manā biogrāfijā, man ļoti
patīk tieši tāds tīrs kora skanējums Dziesmasvētkos. Tas ir tas, ko es izbaudu visvairāk. Un šis pirmoreiz šis koncerts tīrums tādu arī piedāvās. Tā būtu mana pirmā izvēle noteikti. Jā, dalībnieki paši arī atzīmē, ka tieši tīruma programma esot ārkārtīgi bagāta. Jā. Īsos vārdos, ko pēc tam? Svētku būs galā, 10. jūlijas, jūs teicāt, sākam jau gatavoties nākamajiem svētkiem. Būs vienkārši to darīt bez šāda liela aizberga mērķa, kā bija 150 gadi, uz ko mēs gājām. Jā, pirmkārt, ja mēs jau runājam par tālākiem darbiem, tas, ko es esmu publiski solījis, mēs veiksim ļoti rūpīgu analīzi. Es neesmu utopisks un saprot, ka tik milzīgu pasākumu organizēt bez nevienas mazākās kļūdas nav iespējams, gan jau maza kļūdiņa būs, un tās visas mēs patiešām pēc visstingrākajiem kritērijiem analizēsim konferencē. Tas ir pirmais lielais darbs, un nākamais jau, kas ir paralēli lielais darbs, tātad es patiešām esmu apņēmības pilns, beidzot sakārtot jautājumu par Dziesmasvētku kolektīvu vadītāju atalgojumu. Tā kā tie pirmie divi lielie darbi, kas darām uzreiz pēc Dziesmasvētkiem. Nu, kā teicu, nekļūdās tikai tas, kurš neko nedara. Galvenais ātri tikt ar visu galā, vai ne? Kopā būt un kopā just. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Kultūras ministrs.